Tumšas telpas vidū atrodas aprūpes gulta. Tajā pamostas sieviete, kura nespēja pakustēties un ir pārsteigta par savu atrašanās vietu un stāvokli. Viņas pārsteigums izlaužas kā sauciens. Mammu! Tā sākas jaunākā Dērtī Dīla teātro izrāde, kurai tās režisors Valters Sīlis dod tieši tādu nosaukumu – Mammu. Mēs arī mēģinājām runāt vispār ar Valteru. Valteram arī tā doma ir, ka tad, kad dzīvē pienāk kaut kādu brīži, kur ir tavas dzīves mezgla punkti, ļoti bieži tas pirmais vārds, ko tev gribas pasaukt, ir mammu. Izrādās, ka Ineses Puģas atveidotā Ausma pati ir māte, un vēl viņa ir sieva, mīļākā māsa un draudzene. Guļot šajā gultā, viņas tuvinieki un atmiņas saplūst vienā mozaīkā, un vairs nav skaidrs, kurš ir jauns, kurš vecs, kurš dzīves vai miris. Nav brīnums. Ausma patiesībā ir jau sirmā vecumā. Vecs cilvēki izskatās tā kā tu. Es izskatos šausmīgi. Daudz kas nemainās ar mums. Mēs paši mēs kaut ko uzzinām, kaut ko saprotam savas dzīves laikā, bet mēs paši nemainamies. Un tad mēs tikai ceļojam cauri laikam. Un tieši šī sajūta arī bija kaut kas, ko kalpoja par pamatu šim darbam. Jā. Valters Sīlis ir arī šī darba dramaturgs. Viņš atzīst, ka vairākās ainās ir iedvesmojies no dzīves. Jo kaut arī iestudējums ir ar mistisku noskaņu, tas vēsta par daudziem pazīstamu dzīves pieredzi. Esot klāt cilvēkiem, kur sastopas ar vecumu. Par iedvesmas avotu kalpoju šeit paši tuvākie cilvēki. Bet izmantot viņu dzīves, bet savā ziņā jau jebkura cilvēka dzīve tā kā jānodzīvo tā, lai viņi nekļūst par lugas varoni, ir tāds teiciens. Katrā mūsu dzīvē ir gana daudz dramatiski mirkļi, kas tomēr ir lugas vērti. Tas šeit koncentrējās šajā darbā. Jā. Iespējams, kādam no skatītājiem šis darbs būs mistiska fantāzija, citam psiholoģiska drāma. Bet izrādes veidotāji tam ir devuši apakšvirsrakstu Visa dzīve vienā dienā. Ko mēs atceramies, ko mēs gribētu kaut kā vēlreiz mainīt savās domās, vai mēs gribam kādam piedot, vai mēs gribētu kaut ko darīt pavisam savādāk, un vai tas liktenis būtu izvērties laimīgāks. Es domāju, tas ir stāsts par laiku. Šajā izrādē par laiku Ausmas dzīves varoņus atveido arī Jānis Kronis, Ilva Centere un Vilma Landaus. Pirmizrādi skatījās Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.